Dieva žēlstības diena varam būt kopā raidījumā, ko par to saka Bībele. Es esmu sveicināts, cienījamie radio klausītāji un skatītāji. Paldies jums par jautājumiem un esmu priecīgs, ka varu studijā sveicināt Latvijas Vasaras Vajag draudžu apvienības godu bīskapu Jāno Zeliņkeviču. Sveicināti! Un teoloģijas doktoru un misionāru Juri Daveiko. Sveicināti! Jautājumi ir daudz un pirmais jautājums faktiski ir trīs jautājumi, bet sāksim ar jautājumu, ko ir atsūtījusi Ines. Es vēlos noskaidrot trīs svarīgus jautājumus, kuri man pēdējā laikā nedod mieru. Pirmais. Vai tiem, kuri savulaik ir kristīti kā mazi bērni, iekavās pat zīdainīši, pestīšana tomēr ir liekta? Šoreiz nedomāju tos, kuri gadu gaitā tā arī nav nākuši pie ticības un atgriežušies. Bet jautājums ir par tiem, kuri vēlāk kļuvuši par patiesiem, dedzīgiem kristiešiem un draudzes locekļiem. Jo ir pārkāpta Jēzus pavēle, kas tic un top kristīts, tas tiks izglābts. Marka Eņģelijas 16:16. Un jautājums. Vai šāda kristība uzskatāma par spēkā nēsošu, un ja tā, tad kā rīkoties, lai šie cilvēki, tajā skaitā arī es, tiktu glābti? Vai būtu pa jaunu jānokristās, un cik svarīga ir pati kristību procedūra, vai pagremdēšana ir obligāta, vai arī apsacīšana ar ūdeni uzskatāma par pietiekamu. Cik es saprotu, tad jautājums ir aktuāls pat uz tiem cilvēkiem, kuri ir kļuvuši par dedzīgiem kristiešiem un draudzes locekļiem, bet bērnībā ir kristīti un apslocīti. Ko darīt? Nu, šeit ir atkal jāatgriežas mums pie bibliskās kārtības. Ne, lai tas arī kaut 100 reizes izskan vai 1000 reizes, bet vienalga ir svarīgi konstatēt, ko saka pats apostols Pēters, draudzes laikmetam iesākoties, kad nonāk svētais gars un rezultātā viņš ir uzrunājis cilvēkus un viņi tie ir nesaprašanā, ko tālāk darīt. Un tad viņš saka, pirmais ir atgriešanās. Tas ir pats galvenais. Protams, ka atgriešanās bez ticības jau nav iespējama, bet ticība izpaužas atgriešanā. Atgriešanās no vecā dzīves veida. Un vienalga, par kādām konfesijām mēs arī nerunāt, nu, kārtība ir viena. Un bez atgriešanās nav nekāda likumīga kristietības sākuma viena cilvēka dzīvē. Vienalga, kā viņš sev pēc tam nesaukt, kuros ruļos viņš būtu ierakstīts, bet ja tas nav bijis, tad vienmēr ir jāpārbauda un jāskatās, jāatgriežas pie šīs kārtības. Tātad tas būtu pats pirmais. Un ja kāds ir nācis tādā veidā pie atziņas, ka viņš saka, katehismā rakstīts ir, ka bēbīšu kristība atdzemdē no augšienas, jā, tad mums ir pilnīgi skaidrs nē jāsaka, kad tas nevienu neatdzemdē no augšienas, ir atgriešanās no grēkiem. Pirmais, kas ir prasīts. Otrais, ūdens pagremda. Tas tur ir skaidri noformulēts. Tātad ūdens kristība, tas pats, kas ūdens pagremda, un atgrieztie 3000 tika tūlīt pat pagremdēti. Tas tur ir arī viss redzams. Apustuļu darbu otrā nodaļa, 38. pants un tālākie. Un trešais svētais gars, kas te ir pieminēts, arī ļoti skaidri, vai ne? Un jūs dabūsiet svēto garu. Un pa to ir atkal citās, vēl rakstu vietās ir teikts romiešiem, piemēram, 8.
14, 15, 16, ka tad jābūt ir iekšējai liecībai, ka svētais gars, adapcijas gars liecina tavam garam un saka, ka tu esi Dieva bērns. Jā, bez par filozofēt par to nevajag, tas ir jāzina. Tas ir katram jāzina, ka viņam ir svētais gars un ka svētais gars liecina viņam. Un jā, varbūt papildus vēl varētu pateikt, kā ir, ja cilvēks ir iegūs biblisku atziņu un viņš vēlās darīt precīzi tā, kā ir rakstīts. Tad es teiktu, ka nebūtu pareizi vienkārši slepeni kaut kur pagremdēties un tad turpināt vecajā reliģijā. Tā ir, ka tas skar tikai man personīgi. Un pārējo visu es atstāju, kā ir, bet, es saku, drošības pēc nodrošinos ar šo kaut kādu priekš sevis labumu. Es domāju, ka tas ir pārprasts, tas ir liels pārpratums. Un vēsturiski ļoti daudz, kas praktizē biblisko kristību, biblisko pagremu, vajāja. Turklāt pat arī paši protestanti vajāja, drausmīgi vajāja, vai ne? Zinām gadījumu, kur slīcināja. Cvinglī. Es saku, jums tā patīk pagremdēties, un tad piesēja rokas pie potītēm, rokas un iegrūt ūdenī. Tad arī gremdēties arī paši. Es esmu dzirdējis, ka viņi to sauc pat kā trešo kristību. Un pirmā bija, kas bija baznīcā, kā bērns kristīts, tad cilvēks, kad saprata to, kad vajadzīgs pagremdē. Viņš pagremdējās, un tad, ja uzzināja, ka tu esi pagremdē bijis, tad arī šo te svērīgo lietu un trešo kristību taisa. Jā, ļoti agresīvi. Tā kā tas ir tas ūdens kristība, bibliskā pagremda, pieder pie vienas atgriešanās liecības. Mm-hmm. Tā ir daļa no manas atgriešanās, un ja cilvēks tagad paliek vecajā reliģiskā vidē un to tikai tā priekš sevīm kaut kā vēlētos drošības vēstu. Viņš nav saprasts biblisko vēstu par to, kā notiek atgriešanās un tad kā rezultātā tu esi dzīves liecinieks, Kristus liecinieks šajā pasaulē. Un tad pat tādu tev jābūt, pat tādu svētais gars grib, lai tu būtu. Viņš grib, lai tu iet un darīt par mācekļiem citus un lai tu būtu Dieva vēstnesis. Tā kā tādu pseido variantu es neieteiktu nevienam, es tādu nevaru mācīt nevienam un ieteikt ar Dievas pasargu. Es neizlasīju vienu teikumu vēl. Kā zināms, luterāņi pagremdēšanu nepraktizē, tad ko darīt šajā gadījumā? Kaut gan esmu runājis ar luterāņu mācītājiem un tur esot tā, kad ja cilvēks grib ar pagrēmu, tad, viens otrs noorganizēt. Jā, organizēt. Varbūt tādā veidā. Bet te jau ir tas moments, kad kristība pat pa sevi viena jau neglāda. Jēzus teica Nikodēmam ļoti skaidri un noteikti, ko dažādi tulko cilvēki, dažādi skaidro. Jā, tie ir rakstīts tā. Trešā nodaļa, sākot ar trešo pantu Jāņa evaņģelijā. Tas nāca pie Jēzus naktī un sacīja viņām: Rabi, mēs zinām, ka tu esi mācītājs no Dieva nācis, jo neviens nevar tādas zīmes darīt, kā tu dari, ja Dievs nav ar viņu. Jēzus atbildēja tam: Es tev saku, ja cilvēks nepiedzims no augšienes, neredzētam Dieva valstību. Un tālāk jau piektā pantā Jēzus atkārto: patiesi, patiesi, es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdeni un garā, netiktam Dieva valstībā. Un šeit ir tāds interesants moments, ko lieto pie bērna kristības. Kristība ūdens, tas ir atdzimšana. Es tāpēc saku... Un tas vārds ir klāt, tas ir gars. Jā. Bet Jēzus teica ļoti konkrēti, tas ir Marka evaņģēlijā 16:16. Viņš teica konkrēti:
kas tic un top kristīts, tas taps svēts. Un pat nav līdz Marka jāiet, Jāņa 3.16 saka, vai ne? Jā, jā. Katrs, tad, kas ietic viņā, ne? Tas ir, un es, man ļoti skumji tas, ka mēs domājam, ka tas mazais bērniņš tad nu ir kārtībā, nekā tur nav. Es teikšu tā, man te kādreiz utraiņa mazlēs, es tu neatzīst man kristību, ko es kristi, es teicu, es atzīstu tevi, ka tu esi svētījis bērnu, ja es ņem bērnu un svētīju. Bet viņam ir jātic, viņam ir jāatgriežās, un tad viņam jākristās. Ir vēl jautājums par to, vai špricēt, vai gremdēt. Tas ir kaut cits jautājums. Lieta ir tāda. Apustulis Pāvils saka, līdz ar Kristu kristība aprakti. Aprakt, līdz ar Kristu iegremdēt viņa nāvē. Man ļoti patīk, es lasīju Lutera runu kādu. Luters raksta tā, Jānis Kristītājs kristīja ūdenī, pagremdējot un pareizi darīja. Es domāju, interesanti, man to iedeva man kāds draudz klotelušies, nopērts to un to, un tur ir tā vieta rakstīts, jā, tā rakstīts. Labi, brāļi, bet šeit ir situācija tāda, kad bērnībā ir nokristīts un dzīves gaitā, ir kļuvis par patiesu, dedzīgu, kristieti, draudzes locekli. Jā, nu, es tik varētu teikt, ka kristība jau nu, nevar tikt uzskatīt izolēti, un tas ir sakramentāli, tad sakramentāli izpratni par lietām, ja, ka tas ir kaut kas tāds, kas teju vai nevienam ir pestīšanai vajadzīgs, un tad viņš caur to kaut ko, un tad viņš to var kārtot ļoti individualistiski priekš sevis, vai ne, un tā nav nozīmes publiskums vai slepenība, galvenais, ka man tas ir, ja, tieši tā forma. Bet kristība jau ir saistīta draudz un ar mācību un ar biblisko vispār domāšanu. Un tagad izmainīt vienu elementu un pārējos nē, ja, es tā saprotu to jautātājs Inés to uzstādījumu. Ja tas ir tā domāts, varbūt viņi vēl kā savādāk to saprot, bet... Jā. Bet es neieteiktu pievērsties tikai vienam elementam, nu, ja reiz viņš grib bibliski, tad viņam viss ir jāpārvērtē, vai tas ir bibliski, arī viss pārējais, arī baznīcā, un kaut vai šajā pašā katehismā, kur rakstīts melns uz baltu, ne, kad piedzimšana no augšienas notiek, tad, kad bebī ir ūdenī apslacīts. Jābūt piedzimšana augšanas, tad, kad viņš ir ūdeni apslacīts, tad viņam vairs nebūtu visas tās grēcīgās tieksmes un grēcīgās vēlmes. Bet kā bērniņš piedzims, tāds viņš ir, tāds tas bērniņš ir, jo 1. Jāņa vēsturē, 3. nodaļā, 9. pantā ir rakstīti tādi vārdi, kuri daudzus satrauc, kas no Dieva dzīmis nedara grēku. Bet cilvēks, kurš ir maziņš kristīts, viņš dzīvo kā grib, kā nu kurš, kā kuram rakstos. Viņi gan te saka, kas kļūš pat patiesiem Dieva bērniem. Ja iespējams viņi piedzimuši no augšienas, viņi dzīve izmainījusies, visi jau klabi. Bet apustulis Pēters teica, atgriezieties no grēkiem, tātad šie cilvēki, atgriezieties no grēkiem un tad liecieties kristīties. Un savādāk doma tu nav kā pagremdēšana. Un es pat lasīju kādu stāstu par to, kāpēc pagremdēšana. Jo tās bija iesākums no tā, no jūdu šķīstīšanas ierašam, ejot uz Dievnam. Jā, paldies par šo jautājumu. Un es varu tikai sacīt pēc pieredzes no cilvēku liecībām. Daudzi ir šo jautājumu man uzdevuši. Tad, kad mēs sākam radio ļoti aktīvi par šo runāt. Un neesmu sastaps nevienu cilvēku, kurš būtu pieņēmis lēmumu un pēc daudziem gadiem pat esot dedzīgs draudzes loceklis.
lasot Dievu vārdu. Viņš pieņem lēmumu, es tomēr gribu slēgt derību pagrembeļē. Un es neesmu dzirdējis nevienu, kurš to nožēlo. Tieši otrādi man par to saka kāds pavisam savādāks. Tā to varētu pat pateikt, pavisam savādāk attieksme, pavisam savādāk sapratne par to, kas ir piedzimšana no augšienas, kas ir kristība, kas ir patiešām kristība. Tā ir derības slēgšana ar to kungu pagremdē. Un vēlreiz saka, neesmu nevienu sastaps, tieši otrādi. Esmu sastaps cilvēks, un kas ir sacījuši paldies, ka par to jūs esat runājuši un to esat darījuši. Jā, es gribētu piebilst, es esmu bijis klāt, ka Kristīna mazs bērns. Es sēdēju zālē, dziesmas dziedājuši, pat mēs kādreiz mums bija mēģinājums, un nu, ienāk iekšā cilvēki no tālienes atbraukuši padomu laikā no Kristīniņas bērns. Un tad es ievēroju vienu lietu, ka mācītājs griežās pie tām krustvecākiem, un uzdiet tiem jautājumus, ka tiem ir jāaudzin tas bērns un tā tālāk, un tur viss tos nu, tik skaisti noskaita. Es domāju, nu skaisti, tikai mani jautājums, vai tie krustvecāki to darīs. Tad, kad cilvēks tiek pagremdēts, tad nevis otrā persona pa viņu runā, tad runā viņš pats, un tad viņš solās Dievam kalpot. Tieši tā. Un tas ir pavisam kas cits. Ja mums uz, nu, jāpasaka burtiski, ir šī bēbīšu sauktā kristība bibliskā, ko mēs varam atbildēt. Es varu pa sevi atbildēt, cik es Bībeli atzīst, tā nav kristība. Un ja cilvēks ir dzīves gaitā nācis pie dzīves ticības, un viņam ir... pats būtiskākais, kas ir pieķeršanās Kristum un paļaušanās uz viņu. Tad viņš ir, viņa glābšana man nav jāapstrīd, bet ja viņš tagad nāk manā draudze un vēlās pieņemt vakarēdienu, tad es parasti tādiem saku, tev ir šis jautājums jāpārdomā. Un vai tu vēlies šeit piepildīt savu kristību pēc bibliskā parauga? Šeit ir jautājums, un cik svarīgi ir pati kristība procedūra. Šo nevar saukt par procedūru. Tā nav procedūra. Tas ir kristību akts, jeb derības slēgšana ar to kungu. Tā ir bibliskā kārtība, kur bibliskā Dievs ir noteicis. Pareizi. Un te nu patiešām ir jāiziet no tā. Ja jūs uzskatat un turpināt, ja jūs varat pierādīt Bībelē atrast, ka bēbīša ja bērna kristība apslaksot ar ūdeni, ir kristība, tad jums nevajag. Bet ja to saka tikai baznīcas noteikumi, tad lasiet un meklējiet Dievvārdā. Mēs runājam par to, ko par to saka Bībele. Bībele viennozīmīgi saka par to, ka kristība ir tad, kad cilvēks pats nāk un saprot. Tā kā galvenieks, tad, kad viņam izskaidroja, viņš saprat, ko nozīmē. Šeit ir ūdens. Kas saka, liec? Kas man liec? Nekas. Jā, ja tu tici, tad to var. Un tad notiek tas, jo, miļa, jāsaprot, ir viena lieta. Te mēs nerunājam par pret kādām tradīcijām, jeb par kādām tradīcijām. Jāsaprot, ir Dievs ir nolicis to kārtību. Ne baznīca, ne konfesijas, ne draudzes, bet Dievs ir nolicis šo te kārtību. Un ja Dievs ir nolicis kārtību, tad viņš saka, dari tā. Un ja tu darīsi savādāk, nu, dari savādāk. Bet tad tu redzi, tu dzīvo, un tu esi dedzīgs kristietis, un es draudzis loceklis, un vēl, bet tev nepārtraukt, rodās šis jautājums. Pagaidi, tas viss ir okei,
ar to pilnīgi pietiek. Tev nav personīgas attiecības ar to kungu. Jaunpiedzimšana ir brīnišķīga, tad, kad noslēdzam šo derību. Un tālāk, vai pagremdēšana ir obligāta, vai arī apslacīšana ar ūdeni uzskatām par pietiekamu. Es Bībelē nekur neredzu to, kad apslacīšana uz ūdeni. Vienalga, vai tas ir bēbīts, vai tas ir pusaudzis, vai tas ir vecs cilvēks, kad tā ir pietiekama. Es neredzu. Ja es nokāpu Jordāne un tika no Jāņa kristīts, jā. Kambar Junkurs teica Filipam, šeit ir ūdens. Kas? Viņa varēja tad, ja apslacīšana bija pietiekoša, tad ja viņam droši vien kāds maiss ar ūdeni bija, Filips varēja ieliet kādā krūzīte, uzliet uz galvas un teikt, laimīgi ceļ, Kambar Junkurs. Jordāne jau bija sekla ļoti daudzās vietās, un tad bija tā vieta, kur varēja pagremdēt. Tā kā tas jautājums, kā to darīja pirmkristiešu draudzes, ir pilnīgi skaidrs, tas notika pagremdējot. Un mums nav nekur norādīts, ka varētu arī savādāt. Un ja nu vienīgi tajā gadījumā, nu vai obligāti, nu kad ir laupītājs pie krusta mirst, ne? Tad viņam vairs nav laiks nec pagremdēties, nec ko darīt. Ne ūdeni špricēt. Jā, tad ir pats galvenais tikai, ne? Paties ticība un paļaušanās uz pestītāju. Bet ja cilvēks dzīvo tālāk, tad viņam ir jāpild Dievu kārtību kādu viņam ir. Man ir jautājums. Kas liedz šodien to darīt? Kas liedz iet pagremdē? Kas liedz to darīt? Nu, liedz kas? Nu, cilvēks ir kādā tradīcijā, kurā ir savā. Viņam patīk iespējams tā tradīcija, labi. Bet arī nemieras, kā tu saki. Nu, rodās tie urbjošie jautājumi. A ko, a kā, vai ne? Vai tas ir pareizi? Nu, tad ir jāizšķirās. Nu, tad man gribētu sacīt tā. Mīļie, ja jūs vēlaties iegūt mieru, dariet tā, kā ir rakstīts Dievvārdā. Viss. Te jau ir tā problēma, ka šeit ir radies nemieres, kas tic un top Kristis, tas tiks izglābts. Marka 16:16. Bībele runā. Jā. Un Bībele runā, un atbilstoši Bībele ir jārīkojas. Nu, pirmkārt jau vai ne, atbilstoši Bībele ir jārīkojas. Viss punkts. Paldies vēlreiz par šo jautājumu. Un otrs jautājums. Apustuļu darbi 16. nodaļā 31. pantā Pāvils un Sīla cietuma sargam saka, tici uz kungu Jēzu, tad tu un tavs nams tiksit pestīti. Jautājums. Vai būtu jāsaprot, ka caur viena cilvēka atgriešanos pestīšanu iemanto arī visa viņa ģimene? Tajā pašā laikā šķiet, ka tā tas nevarētu būt, jo katram personīgi jānožēlo savi grēki un sava dzīvi jādod Jēzum. Lūdzu, palīdziet tikt skaidrībā. Man jāsaka, Ines, jūs pati perfekti visi jau esat pateikusi. Jums ir pilnīgi skaidrība, tur nav ko meklēt nemaz skaidrību. Jā, piedošana, brāļ, izskaidrojiet. Jā, nu te... Jautājums par to, ka, teiksim, ģimenes galva pēkšņi kļūk kristietis, atgriezās grēku nožēru, tas nenozīmē, ka pārējiem tas nebija jādara. Jo Jēzus teica atkārtoši to no Jāņa evaņģēlija 3:35, kas neatdzims no augšienes, neredzēt, tātad neatkarīgi no to, vai tēvs kļuva kristietis, ticīgs kristietis, visi pāri, sievu, bērnus, visus viņa nams, tas nozīmē arī visi kalpi un kalponis. Viņi visi nāca pie grēku nožēlas, un viņi visi tika kristīti. Es savādā to lietu nesaprotu. Un tā lieta ir uzrakstīta burtiski šeit arī tālāk. Vienkārši Inesei būtu jālas tālāk apustuļu darbu. Viņi tikai 31. Nosauc pantu, bet nu palasiet 32. Līdz 34. Un tur, piemēram, ir rakstīts. Un tie viņiem un visiem, tātad, kas tur bija tādī namā, kas bija viņa namā, sludināja kunga vārdu. Jā. Un ne jau suņiem, ne kaķiem, ne zīdaiņiem, bet tiem, kas
bija spēja klausīties. Tad sludināja vārdu, tas ietver ļoti daudz ko. Tas nozīmē arī visu pamācības, kas ir saistīts ar atgriešanos, jaunpiedzimšanu, ar jaunu dzīvi. Un tajā naktī tātad cietumsargs tos uzņēma pie sevis, apmazgāja brūces, vienot sakot, ieaicināja namā. Un tūlīt viņš tika kristīts un viss, kas ar viņu ieveds to savā namā, viņš klāja tiem galdu, priecājās kopā ar visu namu ticībā uz Dievu. Tad diezgan skaidri pateikts, ka tas viss ir viss nams. Nams, un tas saistīts ar vārdu sludināšanu un saistīts ar ticību. Kā vēl daļronīgi. Briešīgi. Un tagad no cits puses es vēlos sacīt. Šis apsolījums, šis notikums, ko Pāvils un Sīla cietuma sargam saka, tici uz kungu Jēzu, tad tu un tavs nams tiksiet pestīti. Tā ir patiesība, kas strādā arī šodien. Ja jūs satiekat vienu nelaimīgu ģimeni, kura netic Dievam, nepazīst Dievu. Un tu var pateikt vienalga. Es zinu reāls gadījums, kur meita sāk ticēt, iet uz Dievnam, pēc tam pakāpeniski atgriežas visi. Mamma, tētis, vecmāmiņa, māsas, brāļi. Brīnišķīgi jūs paši brāļi zināt, kur citreiz māte iet uz Dievnam. Sāk. Viņa sāk ticēt uz to kungu Jēzu, un caur viņas notiek šī atgriešanās un pestīšana. Tas ir fakts, un tā ir patiesība. Automātiski nekas nenotiek. Ja meita ir tagad atgriezusies un seko Kristumu un ir pagremdēta un visi kārtībā, tad pārējie ģimenes locekļi nav automātiski kļuvuši Dievu bērni. Katram ir jānāk pie tā kunga un jāsaka, bet tās atslēga, jeb tā svētība jau ģimenē ir ienākusi caur to vienu bērnu, piedošanu es saku bērnu, jā, meiteni, jeb zēnu, kurš ir sapratis un kurš ir nožēlojis. Es nerunāju par zīdēņiem un maziem bērniem. Un jeb tēvs vai māte, tas viens cilvēks, viņš ienes, ar viņu sākās šī svētība. Un tā ir patiesība. Trešais jautājums. Ko īsti drīkst un ko nedrīkst darīt sabatā? Tik tālu saprotu, ka šī diena ir Dieva atdusas diena, kur ir jāpavada viņam par godu, dodoties uz baznīcu, lasot rakstus un laiku pavadot lūkšanās, nekādus darbus nedarot. Bet visu dienu no rīta līdz vakaram ar to vien aizpildīt ir diezgan pagrūti. Kāpēc es smējos? Tas ir labais. Tas ir ļoti labs. Jo, ziniet, es būšu godīgs. Es varu teikt arī tāpatās. Mani brīžiem ir bijis diezgan pagrūti. Visu dienu. No rīta līdz vakaram ar to vien. Bet vai tas ir pieļaujams, ka kādu šīs dienas daļu pavada Dieva tūmā? Klausoties, piemēram, Kristīgo rādīju, noteikti tas ir pieļaujams. Vienlaicīgi, piemēram, atdot vai darot citus tamlīdzīgus sirds darbus. Vai tomēr tas uzskatāms par grēku? Klausoties Kristīgo radio un tamborē zeķīt mazdēliņam, vai tas ir grēks? Es domāju, šeit ir pārpratums, kas to ir ieviesis un kāpēc viņš tāds ir, es nezinu, par Inesa sakarā, bet te ir jājautā, kurā derībā Inesa dzīvo. Un, jaunajā, vecajā vai jaunajā, un varbūt kaut ko miksē kopā. Sabata dienā Kristus vēl bija kapā. Un kādus tad kapu svētkus Inesa vēlas ievērot? Un ja vēl tālāk jautā, tad
nu, kāds apostolisks norādījums būtu, jau, kā uzvesties sabatā, ne? Kur ir kādās vēstulēs un kurā darbā tas ir kaut kur atrunāts vai teikts vai pavēlēts un kādi svinēšu sabatu svinēšanas tagad noteikumi jaunā derībā. Tātad kopš paša iesākuma kristieši svin nevis sabatu, bet augšām celšanās dienu, pirmajā nedēļas dienā. Un tā nav kaut kāda dogmātiska vienkārši diena, bet tas ir normāli, ka viss fokus, viss acis ir vērsts uz to, kas ir atnesis augšām celšanos. Un tā ir sapulcēšanās diena, tā ir sadraudzības diena, kurā kristieši notur savus sapulces. Principā tā ir. Ne? Tas nav vecās derības bauslis par sabata turēšanu. Tas ir priecīgs notikums, kad kristieši sanāk kopā un godina savu pestīšanu un slavē un māc un stāst un liecina. Un tad viņi ne tikai savā starpā to dara, iespējams, ka viņi arī iet uz āru, un tas viss ir iespējams šajā brīnišķajā laikā. Par kristīgo sabatu ir sākts runāt vēstures gaitā, tas ir kalvinistu vidū ļoti tāds populārs arī temats bijis, kad ir, lūk, pārcelts uz tātad sabats ir pārcelts uz svētdienu. Tas nav obligātā domāt, vai ne, jo ir kultūras, kurās ir pilnīgi cita nedēļas kārtība, kurās nav nekādas svētdienas, kurās ir kaut kāda brīvdiena vai svētku diena, kura pilnīgi cits ir, un tāpat senā Romā bija, kur nekādā ziņā tas nebija, nu, pašsaprotams, kad lūk svētdiena. O, jā, tas viss ieviesās laika gaitā tradicionāli, un tāpēc ir kaut kā tā, tajās zemēs, kurās ir kristietība dominējusi, ir lūk tā svētdienā kļuvusi par tādu kā, nu, īpašu dienu, un ko tad saprot ar kristīgo sabatu. Bet mums jebkurā gadījumā interesē pats fakts. Tātad mūsu pestīšanas svinēšana, augšām celšanās fakts ir centrā kristietībai, un viņi sanāk, ja ir izdevīgi, tad svētdiena, tas ir labs laiks, ka to darīt, tāpēc, ka tāda ir mūsu kultūra, kur to var ļoti labi praktizēt. Bet ir citās vietās, tas varbūt arī ar kādā citā dienā var sanākt. Pēc slīdošā principa. Tā kā, ja grib pēc bauslības to darīt, tad bauslība ir kaut kas cits. Tad tā ir cita derība un cita kārtība. Labi, nu un ko tu saki uz pirmo jautājumu? Ko īsti drīkst un ko nedrīkst darīt sabatā? Zakt nedrīkst. Zakt? Jā, kauties nedrīkst. Rakti. Zakt un rakt nedrīkst. Es tā mazliet ironizēju šo lietu. Kādreiz es sarunājos ar kādiem cilvēkiem, sabats un tik svarīgs sabats. Es saku, tu pārkāps sabatu. Kā es teicu, tu sēdi mašīnā un tu strādā. Tu brauc uz baznīcu. Es uz baznīcu, es teicu, bet braukt nedrīkst. Es teicu, pēc taviem uzskatiem, nu tas ir tie, kas sabatīsti, tu nedrīksti braukt. Es saku, es drīkstu. Es teicu, un ja tev ritenti nolaiž gaisu, tad tev jāmeklē kāds cits, kas jo tu nedrīksti skrūvēt. Un ēdienu vārī tad nedrīkst. Krāsni kurvināt nedrīkst, neko nedrīkst. Redzi, te ir tas moments, es te skatos, ja nākošais jautājums par to pašu tēmu, un es gribu mazliet šo jautājumu tālāk runāt, jo lieta ir tāda, kad mēs gribam ar darbiem izdomāt, ka tas nu ir tas īstais. Pamats ir tas, vai es tiešām esmu piedzimis no augšienes, vai es esmu slēdzis derību ar Dievu ūdens kristībā, un tad jau viss notiek.
Ja tu 6 dienas esi strādājis, nav jau grūti 7, jo vecā derība rakstīts, 6 dienas strādā. Nav saukts precīzi dienai. 6 dienas strādā. 7 Bībele runā atpūties. Un ja runa ir par atdīšanu, tad es ieteiktu, es nezinu, vai tā kundze ir gadu caurām dienām, bet es ieteiktu, atdīšana bojā sirdi. To es zinu. Tāpēc es ieteiktu svētdien atpūsties, var ko citu darīt, var lasīt grāmatu. Es kādreiz, jo šis jautājums ja mums ir ļoti tradicionāls. Es kādreiz teicu tā, nu, apciemo kādu, aizbraukt pie vecākiem, aizbraukt pie bērniem, paciemojies, parunājieties, pierūdziet Dievu, apciemojiet paziņas, apciemojiet kādu slimu. Bet cilvēkam jābūt draudzē pirmām kārtām, un viņam jābūt ir sadraudzība, viņam jāgrib arī tā sadraudzība. Bet te jau izskatās, ka tas cilvēks nav draudzē. Nē, nu šeit izskatās, tomēr, pirmēr, es oponēšu, ka jā, viņa ir draudzē. Viņa atgriežasies no pirmajiem jautājumiem. Bet tas viss ok. Jā, nu pat, ja ņemam vecās derības sabatu, teiksim, tādu skaistu principu, kad Dievs grib, lai viņa sabatu sauc par svētu prieku. Jā. Tad, nu, kāda runa ir vienkārši par to, ka man kaut kas ir jāievēro, un cik es drīkstu, un cik tur tās minūtes vai stundas tam un tam. Tas ir svēts prieks. Ja tu esi strādājis, un tev ir laiks, un šis laiks taču ir zelta briljanta vērtē, ka tu vari pasēdēt pie savas bībeles, pēc Jā. Tam vēl, ka tev ir bijusi sadraudzība laba, un lūgt, palūgties, padomāt. Jo, runājot par laiku, es pagājuši reiz ar teicu, kad bija tas teicu, un pēc tam tev bija zvani un runa, un man zvanīja, un tālāk lieta ir tāda. Pārasti dievkalpojums notiek 2 stundas. Ne? Sabatā, svētdienā. Sabatā notiek 2 stundas. Un tad ir tie cilvēki, kur ierodas, sākot no 1/2 stundas pirms, un kur ierodas 1/2 stundu pēc. Es daudzās draudzēs eju un skatos, sākās dievkalpojums, nu, 2 roku pirksti, un vairāk nav. Kā nodziedāts 3-4 dziesmas minūtes 15 pilna zāle. Un ziniet, ko es saku? Es atzīstu, jā, cilvēkam var būt problēmas un tālāk, bet šie cilvēki, viņi pienākuma pēc iet uz Dievnamu. Viņi nemīl Dievu, viņi vienkārši jānāk, ja nu es nāku. Es runāju par tiem, kuriem ir dibināts problēmas, iemesli kaut kādu, kādreiz autobusu neatnāk laikā vai mašu, vai kaut kāds dažāds. Bet tie, kuri, es teikšu tā, regulāri, viņi nozog no 2 stundām, kas ir atvērēts Dievam, vismaz minūti 15, 10 vai pat 1/2 stundu. Tu, Jāne, redzi mani. Es redzu tevi. Es 1 stundu vēlāk gāju savā laikā uz dievkalpojumu. Slikti. 1 stundu, nevis 15 minūtes, bet 1 stundu. Un zini, kāpēc? Tikai tāpēc, ka tā kruķīšana uz riņķi, 7 vārdi, 77 reizes, un stāv kājās, un tev ir jāvicina rokas, un tev ir jābūt priecīgam. Bet es to vārdu, man patīk, man patīk dievvārds dzirdēt, un es eju uz turien. Bet es speciāli braucu 1 stundu vēlāk, tāpēc, ka es zinu, kas ir mūzika, es zinu, kas ir vārdi, es zinu, kas ir slavēšana. Es tev to saku kā iemeslu. Un es esmu 15 minūtes un varbūt 1/2 stundu ātrāk. Mazās draudzītēs esmu bijis un lielās draudzēs, kur ir brīnišķīgi, kur ir brīnišķīga slavēšana, kur es augstu ne tikai 1 stundu, bet es gribētu 1/2 stundas un 2 stundas slavēt Dievu. Bezgalīgi. Tas, es jau nerunāju par to. Es zinu, brāli, es tev tikai saku variantu, ka ne visi ir tie, kas nu nokavēja. Tāpēc es teicu, ka ne visi ir kā dibināti iemesli, bet tas, šī lieta, ja var, es teikšu atklāt, kā tas ir radies, atkārto 2 teikumus, 1/2 stundu. Savā laikā, kad bija atmoda, mēs dziedājam dziesmas, mūžam brīvs ar kāda laime,
es ticu, ka rakstīts tā un daudz citas. Un Dieva gars nonāca, un cilvēki Dieva gars svaidījumā šīs dziesmas atkārtoja. Tagad cenšās ar atkārtošanu nosaukt Dieva garu no debesīm. Nu nesanāk tā, un nekad nesanāk. Jā, bet es teiktu, nu, pēc būtības liels vai mazs tas skaits, bet es pazīstu draudzi, principā es pazīstu viņu kā to vietu, kur ir garīgais altārs un kur Dievs runā, kur Dievs atklājās. Un cilvēki, kas ir jaunpiedzimuši, viņi iet uz tādu dievkalpojumu, tādu draudzi kā uz svētkiem. Un viņi gaida Dievu vārdu, viņi grib sastapties ar Dievu. Viņam nav jāslēpjas ar vīģes lapām vai vēl kaut jāslēpjas vai jānāk vēlāk vai vēl kaut kas jāspēj. Ne, viņi grib nu, maksimālo, mani, un Dievs ir klātesošs, Dievs atklājās, Dievs kaut ko rāda, kaut ko māca, dod aktuāls norādījums. Un es nemaz nerunāju vēl par gara dāvanu izpausmēm, jā, kas ir tik brīnišķīgs. Nu redzi, tad man jāsaka, ka Dāvids Duplisī teica katoļiem Romā. Viņš ir, bija pirmais vispasaules pentekostu vadītājs, un uzraicinām viņa rukā Romas katoļi. Par to es lasīju kādā rakstā, par ko bija daudz satraukušies pareizticīgie, jo viņiem katoļi nav kārtīga draudze, viņam ir sektanti. Un tagad Duplisī ieradies, un viņš teica, visāk, jūs saprotiet, ja jums mājās ir ļoti labs gaļas gabals, steiks, skaists, viņš ir uz galda, rozā sarkans tāds viņš ir. Nevienam viņš īpaši neinteres izņemot mušas. Bet tad, kad viņu liek uz uguns, un tā kā smaržanāk, tad visi lēni garu virzās uz ēdam zāli, lai paēstu. Un tieši tāpat ir ar gara darbību draudzē. Runa varbūt skaista, patīkama, jauka, pareiza, 102 punkti. Bet ja nav šī svaidījuma, tas uguns nav klāt, tas smarža nav, tad ir grūti. Un atbildot uz jautājumu, ko īsti drīkst un ko nedrīkst darīt sabatā? Es saku pēc sevis. Es lūdzu to kungu. Kungs dod man saprast, un ko tu gribi, lai es daru šajā sabatā. Es gribu būt paklausīgs tev, un ko tu man saki. Pareizi, ko tu Jānis sacīja, aizbraukt pie kāda ciemos, ja piezvanīt, ja parunāt, ja vēl kaut ko, un Dievs norāda, ko darīt. Protams, vispirms ir dievkalpojums un Dievu vārdu lasīšana un būt kopā ar viņu. Nākošais jautājums mums ir no Mārtiņa. Tas ir ļoti līdzīgs. Kāpēc atšķiras sabata dienas? Es visu laiku biju pārliecināts, ka es ceturto pausli ievēroju pareizi svētdienā. Ja Bībelē rakstīts, ka nedēļas pirmajā dienā Jēzus augšā cēlās, tad iznāk, ka tā ir pirmdiena un nevis sestdiena vai svētdiena. Un ja Jēzus sita krustā iepriekšējā dienā pirms sabata, tad sanāk, ka tā ir sestdiena. Un ja trešā dienā augšā cēlās, tā var sanākt svētdiena. Tad ir Mārtiņa labs jautājums. Lūdzu, apskaidrojiet manu prātu. Es iesākšu ar to, ko vēsture ebrejiem ir rakstīts. Jo priestara amata mainoties, jāmainās arī likumiem, bauslība. No, tā ir laba vieta. Jā, tagad skatieties, kas notiek. Priesteri varēja būt tikai no Levita cilts. Mēs esam aizmirsuši par ebreju ciltīm. Mēs runājam, ebreji, Jēzus ebrejs. Jēzus bija no Jūdas cilts, kurš nedrīkstēja būt par priesteri. Un lūk, Dievs atsūta no Jūdas cilts, no Dāvida cilts, ja tā varētu teikt, priesteri. Tātad, pirmkārt, viņš izmaina priesterības noteikums.
pēc Melhizedeka. Pēc Melhizedeka kārts. Un kas notiek? Un šeit rakstīts, jāmainās arī likumiem. Pareizi. Tātad nāk jaunais priesters no citas cilts ar citām pilvarām, kurš sevi ir upurējis, līdz ar to viss mainās. Ja mēs meklējam aiziet atpakaļ uz veco, tad ir jāizlasiet galatiešiem, tur ir rakstīts, jūs esat šķirti no Kristus, ja jūs baustībā gribētu tapt taisnoti. Esat žēlastī pazaudējuši. Ja es nelieku uzsvaru šo jauno priesteri, augsto priesteri, kura dēļ mainās visa kārtība, no grēka, no žēlas kārtība un tā tālāk un viss cits. Bet ja es gribu iet atpakaļ pie vecām bauslības kārtībām, tad es esmu žēlastī pazaudējis. Nu, kaut gan mēs varam lasīt, Pāvils saka, nu, ja jūs gribiet, lai neviens uz netiesa ēdienu, dzērienu un sabat dēļ vai tālāk. Bet tas viss ir tāds lietojams lietas. Es zinu cilvēks, kurš vai dieniņu viņš tā uztraucās. Jauna kārtība, jauns augstais priesters. Un runāt par to, kura diena tā nu ir īsti vai nav, es skaitu ļoti vienkārši. Pirmdiena, otrdiena, trešdiena, ceturtdiena, piektdiena, sestdiena, sestā diena. Un septītais svētdiena. Es skaitu ar pēc bauslības, man sanāk, nu skaisti, nu nav tā, ka tā 8. vai 9. Ir īpaši latviešiem ir jā. Dienas nosauktas skaitļu vārdus. Jā. Pirmdiena, otrdiena. Jā, jā, tas ir, jo te ir bijuši šie pārpratumi dažādi ar tā saukto kristīgo sabatu, kas ir pārnests uz svētdienu. Un kādiem tas ir ļoti aizdomīgi, jā, ne licies, jo pārnests uz saules dienu, angļu nosaukums ir savādāks, vai ne? Bet, lai izlās Bībele rakstīts, mūsu saule Jēzus, santāk, es atradu, man to teica, saules dienu, es atradu Bībele rakstīts, saule, savu mūsu saule, es teicu, reku rakstīts, kā? Vai rakstīts? Jēzus ir saule mūsu. Amen, amen. Jā, bet redz, viss nav tik pozitīvi kā tu. Tad var tajā redzēt pāriešanu, atpakaļ, atkrišanu pagānismā, tur pāvestisko sazvērstību, ka bausls ir nomainīts, jā, nomainīta kārtība. Un, saka, kārtība, ne tā kā tu teici, bet kā saka, uz atpakaļ skaitot. Jā, un tad sanāk, nu, mēs maz vai veselu konfesiju dibināt uz to, ka nu, mēs jau, nu, darīsim pareizi, jā, pēc bauslības. Un es arī gribu teikt, maz ko es varu piebilst, jau tu nolasīt pēc būtības to rakstu vietu, kas viss izskaidro. Es gribu tik piebilst, kristiešiem nav sakars ar Mozus sabata baušļu pildīšanu. Nav sakars. Tā bija vecās derības laikā, tā tiešām bija viena no derības zīmēm. Ir ārkārtīgi svarīga zīme vecās derības laikā. Un tagad mums tā nav derības zīme. Mums ir cita kārtība, cits priestērs arī. Tāpēc ir daudz, kur teiks, lai neviens nemulsina ar sabatiem, lai neviens nemulsina ar jauniem mēnešiem, ar visām šīm te kārtībām. Tev nav sirds, kādam nav sirdsapziņa slikti jātais ar to, kad kurā dienā skaitīt dienas. Mārtiņam es iesaku neskaitīt, bet pēc būtības paskatīties. Jā, kā tas ir? Tradicionāli kristieši sanāk pirmajā nedēļas dienā, tas ir pēc tradicionālā jūda sabata. Viņi sanāk un viņi pulcējās apkārt augšām cēlušam kungam un nevis bauslim. Kādam sabata bauslim, viņi nepulcējās apkārt, pulcējās dzīvajam kungam. Un ko viņi dar? Viņi dalās ar vārdu, viņi piemin šo upuru, svin vakarēdienu. Jā, viņi ir tajā iekšā. Nu, mūsu kultūrā, es jau teicu, ne tā ir svētdiena, ja tā sanāk, ja tā skaita, jā, bet citur varbūt arī savādāk. Un būsim nu, brīvībā. Un runāsim par garīgām lietām. Tad diktatūras un vajāšana laikā ļaudis mēdz arī sapulcēties slepeni. Un tajos laikos, kad tas ir iespējams. Un nevis pēc kaut kādiem no speciāliem gostiem.
Jā, tāda ir bibliskā. Un šeit vēl mēs lasām Efesiešiem 2. Nodaļā 15. Panta. Atceldams pats savā miesā bauslību ar viņas daudzajiem priekšrakstiem, lai sevi abus pārradītu ar vienu jaunu cilvēku un nodibinātu mieru. Bībele ļoti konkrēti runā, kā vecā derība, kā mēs to sakām, viņa ir noslēgusies ar visām prasībām. Mēs runājam par praviešiem, jā, mēs varam lasīt par praviešiem, pravietojumi ir pravietot pāri laikam. Pa Jēzu arī pravietojumi tie ir piepildījušies, bet runā par vecās bauslības kārtību un pildīšanu, tas nozīmē, kā šeit ir rakstīts, jūs esat žēlastību pazaudējuši. Jūs gribiet ar bauslības likumiem kaut ko darīt. Jā, un vēl viens jautājums šajā raidījumā no Samuela. Kā sauc tādu dievkalpojumu svētdienās, sabata dienās, kurā netiek pasniegts svētais vakarēdiens? Vai tā tam ir jābūt un par ko tas liecina? Es sēdēju mājās, skaties uz šo jautājumu, domāju, ko te teikt? Un tad es teicu tā, dievkalpojums, kurā nav vakarēdienas, sauc pa parastu dievkalpojumu. Dievkalpojums ar vakarēdienu saucās svētā vakarēdiena dievkalpojums. Es tā viņu saucu, tā es Bībelē nav norādīts, cik bieži jābaud vakarēdienas. Nav norādīts, ka jābaud, bet cik bieži nav rakstīts. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē ļoti vienkārši, ka šajā draudzī pieņemts lēmums vienreiz mēnesī baudīt vakarēdienu, citā draudzē ir pieņemts lēmums katru svētdienu baudīt vakarēdienu. Un viņi neviens, ne otrs negrēko. Citā daļa es tie nevaru paskaidrot. Jā. Es arī nevaru saprast īsti, ko Samuels domā. Viņam vajadzētu paskaidrot vairāk citreiz, varbūt. Un kur viņš ir šādas dievkalpojums redzējis un kurā tas ir konfesijā, es nevaru to tā saprast uzreiz. Bet vienīgais, ko es atceros, ka ir īpašas baznīciskas kārtības, tas ir šur tur pie luterāņiem, varbūt pie katoļiem, kaut kur pie pareizticīgiem, kur lielā gaveņu laikā pirms lieldienām ir kaut kāda īpaša regulējuma un noteikuma, kur kaut ko nepieņem, kaut ko pieņem, bet ja viņš pa to domā, grūti kaut ko komentēt. Svētie rakstums neko tādu nemāca. Es domāju, ka varbūt šeit Samuels ir kādā draudzē, kā tu sacīji, luterāņu vai katoļu, kur katru svētdienu ir šis svētais vakarēdienis. Un tad, nu, jautājums pēkšņi nav, nu, kā tu tā? Jā, kāpēc? Ik reiz, kad jūs sanākat kopā, tad pieminiet mani. Savā veidā mēs zinām to, jūda tautā tas tā notika. Nāca kopā un... Jā, nu, te Jānis jau teica, kad tas ir kārtības jautājums, kā draudzes pieņem, kad vienreiz mēnesē viņi to dara un viņi negrēko, bet citi to labprāt dara katreiz, ka viņi sapulcējās. Tas atkal ir brīnišķīgi. Tā kā tas nav dogmatizēts jautājums rakstos, kad, cik reizi, katreiz, kad jūs. Jā, tas skan tajos iestādījuma vārdos, kad tā kristiešu vajadzība ir, ko viņi paši arī izlēma, cik reiz un katreiz, kad jūs to darat, tad jūs to darat tādā veidā. Tev Jānis sakāms vēl. Es skatos. Te ir rakstīts ļoti konkrēti rakstīts par to, ka jūs sanākat, kad jūs sanākat kopā un gribat baudīt, tad dariet tā un tā. Jā. Nav teikt, ka obligātas katreiz jādara, tas ir pirmā vēstule korintiešiem, sākot ar 11. pantu. Nu, te ir skaidri un gaiši rakstīts. Visu jums ir, nu tas tā, ka jūs sanākat kopā, tad nav iespējams turēt tā kunga mielās, jo mielās tam noteikot, kā tur steidās paņemt
savu pašu ēdienu, un tāds cits paliek neēdīs, cits piedzerās. Tad šeit ir runa par daudz savādāku mielastu, kuru baudīja pirms Pāvila noteikumiem. Pāvils korintiešiem nosaka, ka viņš atcels šo te dižo mielastu, kur visi sēž un ēd, un, nu, jo, ja mēs tā precīzi ņemam, tad mielastu iestādīja kā? Visi ēda, visi dzēra, visi ēda, visiem bija biķeri un viss notika. Pasā mielasti. Pasā mielasti, ja es iestādīju. Pēdējais. Tur bija parasta ēšana. Tur bija jērs nokauts, gaļu ēda, maizi ēda, un tad Jēzus piecēlās un iestatīja šo mielasti. Svētības biķers. Svētības biķers un tālāk. Bet šeit, un šeit Pāvils runā par to, ka draudzēs tā ir, un viņš saka, tā nevajag. To dariet atsevišķi. Jā. Agapē mielasts varbūt pārspīlētā formā, kur arī neievēroja nabadzīgo cilvēku iespējas, un tā viņi to pārvērtuši bija par ēšanu, un tad Pāvils saka, tas nav pareizi, tad arī. Paldies, brāļi! Paldies, cienījumie radioklausītāji un skatītāji, par jūsu jautājumiem. Cik labi, ka varam meklēt atbildes Dievvārdā un tikai un vienīgi Dievvārdā. Dievs uz visus bagātīgi svētī, un ja mēs būsim vēl šeit, un tas kungs to gribēs un atļaus, tad mēs tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!